Ilze Blāķe un Karina Goluba šobrīd studē Latvijas Universitātes medicīnas un dzīvības zinātņu fakultātes doktorantūrā. Motivācija ir karjeras izaugsme, jo darbs zinātnē ir tas, ko es vienmēr esmu vēlējusies. Un tas ir tikai tāds loģisks nākamais solis, lai kļūtu par pētnieku. Ilze un Karina stāsta, kādus pētījumus viņas veica studiju ietveros. Es esmu farmaceita un mani ļoti vienmēr interesē, kā atrast jaunas zāļu terapijas un testēt jau esošās dažādu vēžu pacientu vai retu saslimšanas slimību gadījumā. Mans promocijas darba tēma arī ir ar šo saistīta. Es izveidoju dažādus pirmskliniskos izpētes modeļus, lai mēs varētu testēt gan jaunas zāļu terapijas, gan arī esošās. Es pētu asins šūnu vēzi un es pētu, kā tā vide, tās šūniņas, kas savā starpā iedarbojas ar šīm vēža šūnām, ietekmē to, vai zāles darbojās vai nedarbojās. Šobrīd Latvijā sācies process, kas daudziem padarīs doktorantūras studijas ērtākas un pieejamākas. Latvijā trūks cilvēku ar zinātņu doktora grādu. Mums ir divreiz mazāk nekā vidēji Eiropas Savienībā. Un tas bija viens no iemesliem, kā dēļ Latvijā tika iniciēts jaunais doktorantūras modelis. Augstākās izglītības iestādēs tiek veidotas doktorantūras skolas, kas uzņemas atbildību par doktorantūras studijām kopumā, noņemot administratīvos pasākumus no studentu pleciem. Doktoranti no šī studiju gada vairs nav studenti. Viņi ir darbinieki, universitāšu darbinieki, mūsu gadījumā Latvijas universitāšu darbinieki. Un divu gadu laikā visi jaunuzņemtie doktoranti kļūs par darbiniekiem, kuriem daļa slodzes nozīmē pētniecību, promocijas darba izstrādāšanai, tātad būtībā viņi saņem algu par to, ka viņi veic savu pētījumu doktorantūrā. Latvijas universitātē izveidotas jaunas doktorantūras skolas telpas, kurās kopā pulcēties gan studentiem, gan pasniedzējiem. Jā, vēl tad, kad es pirms 20 gadiem doktorantūrā mācījos, doktorants bija tāds diezgan vientuļš cilvēks, kas savā nodabā bibliotekā vai laboratorijā pēta un viens pats raksta disertāciju. Šobrīd tā tendence ir uz tīklošanos gan starp doktorantiem, gan starp akadēmiju un nozari uzņēmējiem, gan arī starp nozaru tīklošanās. Jo viens no jaunā doktorantūras modeļa mērķiem ir starp nozaru pētījumi, jo tās ir tās zinātniskās inovācijas. Doktorantes Ilze Blāķe un Karina Goluba atzīst, ka šāda tīklošanās ir vērtīga un nepieciešama. Universitātē uzsver, ka tieši starp nozaru pētījumi varētu radīt nākotnes zinātnes izcilības. Ulds Birziņš, Edgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.